Es līdās paņemšu lapu. Tekošajai tēmai atņemsiet, mēģināju tādu grūtāku skaitli uzrakstīt. Nu, sanāca? Sveiki. Labi. Tad tikmēr parakstīšu. Jūs pasakiet, vai es pareizi visu daru. Man ir Ir sakrīt ar to, ko es tev. 2325. Jā. Labi. Viss, ja? Labi, ejam. Tad ir ceļš, ātrums un laiks. Tā, manuprāt, tāda grūtāka tēma, kur vērts pišku vairāk atkārtot. Man viņa baigi nesanāk. Nu, redz, ideāli. Varu izlasīt, lūdzu, kurš grib? Es Kur bija pirmais? Nezinu. Es biju pirmais. Es biju pirmais. Būsim džentlmeni. Ieva, izlas, lūdzu. Aleks un Ēdijas ar riteņiem vienam otram izbrauca pretī no savām mājām. Aleks brauca 15 km/h. Beigās Ēdis brauca 70 km/h. Pēc cik ilga laika viņa satiksmē? Jā. Starp viņiem sākotnēji bija 8 km. Labi, kāds sākam uzdevumu? 50 km/h ar kaut ko. Ko? Es vēl domāju, kas kādāks. Kristera, ko tu sāc uzdevums? Es sāku parasti ar zīmējumiem. Tad jāpārliek pa kaut kādu tur par Van Goku vai kā tur. Tas Nīderlandietis. Tik vienkārši. Tad Aleksis ir šeit, Edijs ir šeit. Ko mēs zinām? Kāds ir Aleksa ātrums? Aleksa ātrums ir 15 km/h. Edija ātrums? Edija ātrums ir 17 km/h. Labi. Kas vēl zināms? Vēl zināms ir tas, ka es nezinu. Starp viņiem sākotnēji bija cik kilometri? Starp viņiem sākotnēji bija 8 km.
Jā, tad rakstam šeit 8 kilometri. Un kas mums jāprēķina? Mums jāprēķina, cik ātri katrs puisis brauca. Nē, Es nezinu. mēs zinām, cik ātri katrs brauc. Jā. Katrs, es zinu, cik katrs ātri brauc, bet es baigi nesapratu to jautājumu. Pēc cik jau laika viņi satiksies? Tā jā. Es tik un tā nezinu. Kas jādara? Jā, Kad viņi satiksies? Pieņemsim, ka tev starp, pieņemsim, starp jums abiem būtu tagad 8 kilometri. Jūs gribētu tā satikties ar riteņiem. Jūs uzkāpt, jums būtu vienam 15 km/h, otram 17 km/h. Jautājums, pēc cik minūtēm? Kaut kāds minūtes paliks. Tas jau skaidrs. Sekundēs nenobrauksiet to gabalu, stundās noteikti ne. Tad minūtēs. Jautājums, cik minūtes? Un tad pirmā, zinat, formula S ir vienāds ar V reiz T. Nē? Aizmirsāt? Jā. Tad atceramies, ir šī tāda formula. Cik kāds mums būs laiks? Laiks būs. Mēs zinām, kāds laiks ir. Nezinām. Kāds būs ceļš? Astoņi kilometri. Un ātrumu mēs varam uzzināt. Kādā tad pirmais jautājums? Sveiki. Sveiki, Gerda. Tad mūsu uzdevums ir tāds, ka Aleksis un Edijs atrodas viens starp otru 8 km attālumā. Aleksa ātrums ir 15 km/h un Edija ātrums ir 17 km/h. Viņi viens otram pretīm brauc. Jautājums, pēc cik ilgu laiku viņi satiksies? Pirmais mums vajadzētu noskaidrot, kāds ir viņu tā ātruma summa. Pirmais jautājums, varbūt var pierakstīt, kāda ir ātruma summa. Un pateiksiet, kā to noskaidrot. Kāda būs? Tātad 15 plus 17. Cik tas ir? Plus 15 ir 32. Labi. Tā ātruma summa ir 32 km/h. Labi, stāstiet, kas tālāk ir? Jāizdala ar 8. Nē, bet tuvu. Tad tev jāizsaka ir T, ar ko vienāds laiks. Tas būs augšā, kas apakšā. 32 reiz 8. Reiz nav reiz. Tev nav ceļš jāprēķina, tev laiks jāprēķina. Labi, ja esam aizmirsuši kā, tad pieņemsim, Gerda iet uz veikalu ar ātrumu 5 metri sekundē, un veikals atrodas 50 metru attālumā. Cik? Kā tas ir iespējams, es jau 5 metru sekundē? 0. Labi, viņa skrien. Skrien, tad jau var būt loģiskāk. Tad jautājums, cik ātri viņa noies to gabalu 50 metrus?
5 dalīts ar, 50 dalīts ar 5. Jā, tieši tā. Un tad tieši tas pats būs. Tā, ko mēs dalām ar ko? 32 dalīts ar 8. Nē, ir 8 kilometri jādala ar 32. Atoms jādala ar... Oi. Tātad mums ap 8 dalīts ar 32. Jūs daļas mākat, vai ne? Mākat saīsināt? Atcerieties, kā tas ir. Nē, mēs nemācījāmies. Ok, tad es jums atgādināšu, kā ir saīsināt. Jūs izdalat gan augšņu, gan apakšu ar vienu to pašu skaitlīti. Ko jūs varat izdalīt? Ar 4. Ar 4, labi. Cik ir 8 dalīts ar 4? 2. 2 un 32 dalīts ar 4? 12. 12. Varat vēl saīsināt? Varbūt ar 2 dalot. Ar 2, jā. Cik tas ir? 1 sastā. Jā, 1/6 kas? Laiks. Kāds? Laiks. Mums bija kilometru stundā, tā tad Metri? stundas. Labi. Ieva, kā mēs izdomāsim, cik ir 1/6 no stundas? 1/6 no 60 vai minūtām? Jā, 1/6 no 60. Labi, es pierakstīšu garā svītrā 1/6 no 60 minūtēm. Un, Kristara, kā tu nosaki? 1/6 no 60 minūtēm, 60 dalīts ar 6. Jā, nu tas ir 10. Jā, 10 minūtēs satiksies. Ir ticami? Tik ilgi varētu būt. Nu jā. Ir. Grūti bija, Jā. Es sapratu, es tagad sapratu. Saprati? Droši vien, ka pati sarežģītākā daļa bija tieši šī daļa, vai ne? Jā. Kur atkal pārējais viss tā kā varbūt var saprast. Labi, ejam tālāk. Ceru, ka nebūs tik grūti vairs, bet varbūt būs. Tad atkal pretīm. Tādu pašu izpildam uzdevumu. Labi? Labi, tad tagad Kristara kārta lasīt. Aleks un Edijs ar riteņiem viens no otra izbrauca pretīm no savām mājām. Aleks brauca 20 km/h, bet Edijs brauca 22 km/h. Pēc cik ilga laika starp viņiem būs palikuši 4 km, ja starp viņiem sākotnēji bija 25 km? Ar ko sākam uzdevumu? Nezinu. Tu pašu Sākumā vietē. uzzīmē. Uzzīmēm, jā. Atkal Aleksis Edijs. Ja kas var uzvilkt kā bultiņas? Kā jums liekas, kura bultiņa ir garāka? Alekša vai Edija? Alekša. Nē, būs Alekš. Edija. Nu jā, Kāpēc Edija? jo Edijs brauc ātrāk. Nē, jo viņam lielāks ātrums ir. Nu jā, Jā, es tikai to teicu. Un kam lielāks ātrums, tā bulta ir garāka, jo viņš ir kā vairāk veikt attālumu.
Tad 25 km starpā. Labi, kāda būs pirmā darbība? Sazīmējāt vai vēl nē? Pirmā darbība būs 20 plus 22. Labi. Divi. 20 plus 22. 42. Ko iekavās rakstīt? Metru, ne, kilometru. Kilometrs stundā. Nē, stundā, jā. Stundā. Ok, labi. Labi. Kas tālāk jāvar? Pēc tam ir 20. Nē, 42 var kaut ko darīt. 25 dalīta 42. Jā, principā jā, bet nē. Jo kāpēc nē? Tāpēc tas nederētu, kad Izlasam pasvītrot to. Jo jāaprēķina pēc cik ilga laika starp viņiem būs palikuši 4 kilometri. Jā, tad otrā darbība. Kas mums jāprēķina? 25 dalīts 4. Palikuši, kad būs palikuši 4 kilometri, tad cik būs kopā nobraukta distance? Nu, tad redzam zīmējumā, paņemšu citu krāsu. Kur šitien palikuši aptuveni ir 4 kilometri, jā? Jautājums, cik viņi kopā būs nobraukši? Tad vajag noskaidrot visu šo violeto distanci. 25 mīnus 4, un tad mēs uzzināsim, tad cik. Jā, jā. viens Jā, kilometrs. kilometri, jā. Jā. Labi, trešā darbība, kas tagad būs? Kaut ko jādara 21. Jādala, jā. Ko raksta augšā, ko lejā? 1, 25. 21 augšā un 25 lejā. Un, nē, ātrums lejā ir. Nu jā. Jā, atcerieties, ka bija tie 50 metrus, tu nogāji līdz veikalam, jā, vai noskrēji, un tu skrēji 5 metrus sekundē. Tad mums augšā ir laiks, un apakšā ir ātrums. Tad Tur iegūt pa laiku. Tas pats principiņš. Vienkārši, ja jūs aizmirstat formulu, varat iedomāties tādu vieglu situāciju dzīvē. Labi. Kā var vienkāršot viņu atcerieties? Ar cik varam izdalīt? Jā. Ar 3. Dalīts ar 3. Var ar 3, bet var ar kaut ko lielāku uzreiz dalīt. Ar 7. Ar 7. Vēl kaut ko lielāku, pavisam super vieglu patiesībā. 11. Ar 11 nevar dalīt? Ar 9. Nu labi, dalam ar 7, labi, pakāpeniski. Nevar 21. Var ar 21, jā. Dalam ar 21, tas būs vieglāk. Cik tas ir? 2. 1. 1 augšā, 2 lejā.
Jā. Kas tas ir? Viena puse, kas? No, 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 No 20. mērvienība kāda? no kilo, nē. Ko Minūte. mēs rēķinājām? Ar minūtēm. Pusi no minūtes. Nu, padomājam loģiski. Vai Nē. 30 sekundēs var viņi veikt tos kilometrus? Ap pusi no stundas Pusi no stundas, jā. Jeb minūtes cik? ir 30 minūtes. Nu, super. Tā kā pirmo izpildīšu, tad otrais jau liekas vieglāks, ja? No. Jā. Nu, mazliet. Tikpat grūts, ja? Uz būs IQ testiņi. Būs, jā. Es skatos, domāju, vēl kādu grūto tādu var izpildīt. Nē. Nē, jau noguri. Jums varbūt par skolu kaut kādi jautājumi ir. Saprotu, ka jums tur super Jā, viegli. labāk to. Kas? Labāk to. Bet ka tas ir vieglāks, ja? Nē, skolā ir daudz vieglāk. Tur vienkārši 4 cipari plus un mīnus. Jā. Nu, labi, tagad par strādnieku. Gerda, tad izlasi. Strādnieks vienā stundā var nokrāsot 6 metrus no sienas. Cik metrus viņš nokrāsos 6 stundās un 21 minūtē? Lokšana. Kā to darīt? Mēs varbūt viegli varam aprēķināt, cik viņš nokrāsos 6 stundās, vai ne? Jā. Kā var noskaidrot, cik 6 stundās nokrāsos metrus? 6 reizes 6. Jā, jo vienā stundā 6 metrus. Jā, ok, labi. Tu pierakstam to. Varbūt, labi, nerakstam jautājumu, tu rakstam vienkārši 6 reizes 6. Cik tas ir? 36. Jā, un Krista ar ko raksta iekavās? Kāda mērvienība? Nezinu. 3, 6 ar 25 minūtēm. 3, 6 minūtes 25. Tad metri jāiekas. Metri, labi. Ā. Tad viņš 6 stundās nokrāsoja. Labi, es pierakstīšu te kaut kur sāniņā. Atbilst tad 6 stundām. Tas 6 stundu darbs. Tagad jautājums, kā mēs noskaidrosim 25 minūtēs, cik nokrāsos. Kā to izdarīt? Kādas idejas? Varbūt tos 6 stundas pārvērst uz minūtēm. Tā kā noskaidrot, cik vienā minūtē nokrāso? Jā. Labi. Un kā to izdarīt? Tad 60 dalīts ar 6. Labi. Jūs mākat dalīt ar komatiem, kad ir nemākat? Rakstam, kad tādā kā daļu. 6 dalīts ar 60 un saīsina. 6 daudz. Varbūt dalām ar 6. Jā. Jā. 1/10. Labi. Mieva, ko mēs tālāk darām? 60 no pagaid. 1/10 no 60. Tad 1/10. Tad padzēsīšu to kreiso pusi, labo pusi. Metrus. Viņi 1/10 daļu metru, jeb cik tie centimetri ir? Tā apmēram 1000. milimetru. Jā, 1000. 1/10. Cik metrā ir centimetri?
Mm, Bija 1000. jā, Nav 1000. jā. 1000, nav 1000 centimetri. 10. Nav 10 centimetri. 100. Jā, 100 centimetri. 10 daudz 100 ir 10. Tad 10 centimetri. Cik ilgā laikā Jā. viņš nokrāso 10 centimetrus? Es nezinu. 10 centi. Cik ilgā laikā viņš tos 10 centimetrus nokrāso? Es. Vienā minūtē. Nē, pagaid, minūtē? Jā, taisnība, vienā minūtē. Ui, viņš lēns krāsotais. Droši vien lielu sienu. Labi. Nu, tad kā aprēķināsim 25 minūtes? Tad 20, nu, 25. 25, mm, Nu, palīdzam gardai. reiz 10, reiz 1. Reiz 10 centimetri, jā. Labi. Labi, tad cik tas ir? Nu, cik ir 25 reiz 10? Man sanāca 25,000. Ne, 2500. 25 reiz 10 ir 250 Pagaid. centimetri. Labi, Jā. tātad cik tie metri un cik centimetri? Tie ir Tad 2 metri un 50 centimetri. labi. Kristāra, kāda pēdējā darbība? Pēdējā darbība. Nezinu. Nu, saskaitam visus metrus kopā. Tad 36 plus. Labi, kāda atbilde? Uh, 38 metri un 50 centimetri. Ok. Labi. Nu, tad es domāju, laiks ir iet pie IQ testiņiem. Yes. Talps. Labi, ejam. Īsti pasaties, cik daudz uzdevums par tekstu izlaižam, pat laiks mums nav. Tas ir jauki, ka mēs izlaižam. Es atnošu. Nu, domājam. Jā, man domā. Es zinu. Es arī zinu. Jā. Es esmu gatava, kad es atlieku nekrošu. Labi, tad apvelkam pēc 3, 2, 1. Nu, visiem sakrīt, tad jautājumu nav. Tas bija viegli vispār. Labi.
Nu, pēc teksta uzmanības, domāju, ka ļoti viegli. Būs smuki. Es Es zinu. Es zinu. Jā. Jā. 5, 3, 2, 1. Labi. Viņš nezina. Šits mums jau te nebija. Nu, visādi ir līdzīgi bijuši. Bet, nu, vai jūs arī atceraties jautājums? Mamam, jā. Šis ir grūti, ka tu nevari darīt ko. Es esmu gatavs. Es nē. Es vienkārši uzrunāju šito. Labi. Nu, viss. Gerda arī gatava? Jā. 3, 2, 1. Oi, savies. Tā hek. Man iesprūd pēle. Šits. Tad visi piekrīt, jā? Iesprūd pēle ar skoču. Jā. Tad jau nesapratu līdz galam, ja kas tur notika? Es vienkārši pēle iesprūda. Kas man tad? Labi. Labi, skatāmies tālāk. Nē. Uh, Labi, mama. es zinu atbildi. Es zinu. Vajag, es nesmu gatava. Jāpārbauda. Ir. Ir. Nu, tad 3. 3, 2, 1. Maliči. Man patīk, ka kam tur ir izdziestā tur. Tā baigs smūgs efekts. Šādi, es ilgšu kaut ko labāk. Nē. Labi, es tikai nevaru. Labi. Man arī ir. Pēc 3, 2, 1. Nu, redz, cik skaisti. Oi. Labi, kas tur vēl man par zivīm ir? Varam pazīmēt? Nu, labi, mēs varam 4 minūtītes palikuši.